Nu, var sakot, apisiens turpinās, jā, nu tagad es zinu, ka es zinu, tur tai Siguldai tā pils sarkanā, jā, es tagad saku, nu kur ir tā Siguldas pils, jā, šie man jāparāda, tur brauc taisni, zinu, kā tur pagrieziens, hujoma jokaroči, jā, atbrauc tagad. Nu, un viņi saka, jā, iet caur tiem vārtiem, tur tā Siguldas pils, nu reku pa tiem vārtiem, nu labi, ies, iet iekšā, nu ir kaut kāda māja, zin, tāda, nu, it kā smuki, jā, bet, nu, aptverta kaut kāda žoga, nu, nu, tāds ne šis, ne tas. Es tagad saku, ne, zin, kā jūs man bišķi pisa ausī, šī nav tā pila, es zin, kā tā pila riktīgi savādāk izskatās. Šī esot jaunā pila, tā vecā esot aiz viņas. Karočies aizē aiz viņas. Tur arī nav sarkana, tur kaut kāda, zina, atkal tāda pusabruku skērņa kaut kāda, zina, kā, nu, riktīgi pisa ausī mēģina cilvēku šķakarēt. Un tagad šie tagad saka, nē, nē, nu, šī nav tā pila, ko tu meklē, tavē ir turaidze. Es saku, nē, es zinu, ka viņa Siguldā, nu, ko tu man te tagad dirzi, zinu, kā es skolā esmu mācījies. Nē, nē, viņa saka, roči, tur jābrauc kaut kur citur, nu, es jau tagad riktīgi uzvilkts, labi, ies aiziet vismaz uz skatu laukumiņu, aiziet uz skatu laukumiņu. Es skatos, viss zaļš. Es zinu, kā es bildēs redzēju, tur dažādās krāsās tas mežs, tur dzeltens, oranžs, tur tāds sarkanīgs. Es saku, nahu jūs kokus nokrāsojāt, kāpēc zaļš viss, nu kas pa hēriņu, zin kā. Tāds rudenī esot, es saku, tu ZB taisnoties, zin kā, tuli par īkli dabūs. Tur davai skrien pie domas priekšsēdētāji, lai viņš maina visu atpakaļ. Nu, es zinu, atved tūris riktīgi, nu tagad pisa ausī. Žin, šie ņirds pa mani. Nu labi, zin, ka viņi tur kaut kādu 7 gabalu, nu 7 jūs neatskaldīšu, bet nu es zinu, ka es atcerējos mašīnas numuriņas un tā, bet nu vajadzēs parunāt, jo nu šobrīd čakarē, jā, nav ne sarkanā pilne, vispār nekas krāsains nav, jā.